Krievijas gadījumā netiek piedāvāta tāda jauna starptautiskā arhitektūra, ja? Pabakstīties šeit un tur, palaust, jo sliktāk, jo labāk pieeja, tiešām vētra. Labdien! Esiet sveicināti raidījumā Brīvības bulvārs. Savā pirmajā ārvalstu vizītē pēc 2,5 gadiem dodas Ķīnas valsts un partijas vadītājs Si Dziņpins. Dodas viņš uz Kazahstānu un Uzbekistānu. Tiek ziņots, ka viņš tiksies ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, kas būs viņu pirmā privātā tikšanās kopš 24. Februāra, kad Krievija iebruka Ukrainā. Ķīna šajā karā nostājās Putina pusē un ir aprakstījusi NATO un Amerikas Savienotās valsts kā krīzes izraisītājs. Vai un kā karš Ukrainā maina un mainīs pasaules ģeopolitiku un kas ir mazas valsts vieta, kad lielvaras veido spēli? Par to raidījumā Brīvības bulvārs saruna ar politoloģi Unu Aleksandru Bēziņu Čerenkovu, kura ir Ķīnas pētniece un Rīgas Stadiņu universitātes Ķīnas studiju centra vadītāja. Sveiki! Sveicināti! Mēs pirms kādu laika raidījumā runājām ar valsts prezidenta padomnieku Jāni Kažociņu, kurš mums raidījumā teica, ka ja Krieviju var salīdzināt ar vētru, tad Ķīnu ar tādām globālām klimata pārmaiņām. Kas ir jūsuprātā Ķīnas ilgtermiņa bīstamība un cik lielā mērā šī metafora patiešām ir precīza? Jā, tā, protams, ir debata par to, kas ir Krievijas stratēģiskais mērķis un kas ir Ķīnas stratēģiskais ilgtermiņa mērķis, bet, protams, mani kolēģi raksta un runā par to un debatē par to, ka Krievijas gadījumā netiek piedāvāta tāda jauna starptautiskā arhitektūra, ja? Pabakstīties šeit un tur, palaust, jo sliktāk, jo labāk pieeja, tiešām vētra. Ķīnas lielais izaicinājums ilgtermiņā ir tāds, Ķīnas mums, ja, no rietumu pozīcijām skatoties, ir, ka Ķīna nav mierā ar esošo starptautisko sistēmu, vēlas to mainīt. Un tagad lielais jautājums ir, kā tā vēlas to mainīt. 2015-16. Gadā bija gana daudz kolēģi, kuri rakstīja par to, ka Ķīna ir tāds miermīlīgais reformētājs. Mainīsim no iekšpuses, mazliet pastiepsim, iestiepsim tur, kur varam, caur ANO, caur, piemēram, standartu, pielāgu, jaunu standartu ieviešanu, kas ir Ķīnas standarti, nevis kā vēsturiski tur no rietumiem nākošie standarti, bet Si Dziņpina retorikai varbūt pastiprinoties, kļūstot tādai drošākai, pārliecinātākai un arī agresīvākai, un arī Ķīnas darbībām, Dienvidu Ķīnas jūrā, ja, rodās sajūta, ka šajā spektrā, ko tad Ķīna mēģina ar starptautisko sistēmu izdarīt, tāds miermīlīgais reformētājs īsti nepaskaidro to, ko viņi grib. Un tāpēc par tādu Ķīnas strateģisku objektīvu, strateģisko mērķi mēs varam teikt, ka tā ir principā izveidot tādu starptautisko sistēmu, kura neuzskata vairs, ka liberālā demokrātija būtu kāda ideālam vispietuvinātākā pārvaldības sistēma, bet kura, teiksim, tieši tādu pašu lomu piešķirtu tādai ļeņiniskai sistēmai, Ķīnas kompartijas vadībā, kāda ir Ķīnā. Ja? Tātad te jau ir runa par tad uz maigās vērtību, varas realizāciju globālā līmenī. Maigās vai asās vai kādas savādākas, bet principā šeit pat nav, šeit varas realizācija ir viena lieta, otra lieta ir mainīt noteikumus tā, ka ļeņiniska sistēma ir nevis akvai slikta sistēma, bet labi, ja, lai viņi tur iekšēji dzīvojās, bet ka ļeņiniska sistēma ir standarts, uz kuru attīstības valsts varētu iet, lai sasniegtu šo te attīstības mērķi, ja, ka tas ir kaut kas un ko tas nozīmē, tas, protams, nozīmē arī kaut kādā veidā tādu rietumu loģikas, rietumu liberālās demokrātijas norietu. Un tāpēc mani kolēģi un arī es kaut kādā mērā, cik es varu par tādām lielām gudrām lietām spriest, bet tā mūsu pozīcija ir tāda, ka tas Ķīnas ilgtermiņa izaicinājums ir tāds, ka tā nonāk pretrunā ar mūsdienu liberālo sistēmu.
Bet cik lielā mērā šī nu, gaidāmā tikšanās, kura varbūt jau būs notikusi, kad redījums ies gaisā, cik lielā mērā šī Xi un Putina tikšanās ir ieslēdz kaut kādu bīstamību? Es gribētu mazliet paušķēties lielas... pa to apgalvojumu, ka Ķīna nostājas Krievijas pusē. Mēs varētu mazliet to tā, nu, tā paslēņot. Jā, tieši tā. Jo, ja pēc 24. Februāra nu, Eiropas amatpersonas brīdināja Ķīnu, ja Ķīna atbalstīs Maskavas sākto karu, tas var negatīvi ietekmēt Eiropas Savienības un Ķīnas attiecības, tad izskatās, ka nu, šie brīdinājumi nav īpaši ņemti vērā. Ķīnas pozīcija ir mazliet sarežģītāka nekā vienkārši Krievijas atbalsts. Ķīna, protams, domā tikai un vienīgi par savām interesēm, nevis par veidiem, teiksim, kā atbalstīt Krieviju šajā karā. Ķīna iekšēji diezgan norūpējās pēc 24. Februāra. Mēs to redzējām paziņojumos, kas, vai arī paziņojumu trūkumā gan no Likaķiana puses, gan no Vanija ārlietu ministra puses, protams, arī no Xi Jinpinga puses. Ķīnai nepārāk patika, ka šis Krievijas pilna apjoma iebrukums absolūti zvērīgs Ķīnas strateģiskā partnera teritorijā. Tanī pat laikā, protams, Ķīna nekādā gadījumā pretēji Borela aicinājumam nu nekad nenostātos rietumu pusē. Ja, to mēs nevaram sagaidīt no Ķīnas. Un tāpēc Ķīna izmantoja šo situāciju Krievijas karu Ukrainā, lai pastiprinātu savu stāstu par ASV kā briesmīgo draudu, kā slikto hegemonu, kurš neļauj valstīm augt. Tādā veidā, protams, arī kopējot Krievijas ziņojumus ja, par NATO, kā par NATO paplašināšanos, kā par galveno kara izraisītāju. Tas stāsts, tas Krievijas stāsts Ķīnas interesēm kalpo itin labi. Galu galā Ķīna ļoti vēlētos ierobežot ASV radošās arhitektūras, drošības arhitektūras Proti, izpausmes. Ķīna aizņēmās Putina propagandas stāstu. Ķīna tieši tā šo, bet ne visus. Ja? Tur, kur Ķīnai tas der, tur tā Krieviju, protams, Krievijas stāstus kopēs un rādīs savā televīzijā un izmantos un arī atbalstīs. Bet tur, kur Ķīnas mērķim tas nekalpo, tur savukārt Ķīna piebremzē. Tāpēc, jā, mēs noteikti varam, kas ir taisnība, mēs noteikti varam runāt par Ķīnas un Krievijas pakāpienisku tuvināšanos. Mēs varam tiešām piekrist gan Puķinam, gan Sī, kuri saka, ka šobrīd viņu attiecības ir, nu, ārkārtīgi augstā līmenī, kā nekad agrāk. Ja, tik tiešām šī partnerība ir augus. Bet kam mēs nevaram piekrist un kur mums vajadzētu būt uzmanīgiem, ir tādam uzskatam par to, ka šīs abas valstis ir iemorfējušās kopā tādā kā pūķa lācī un rīkojās saskaņoti, un ka to drošības un aizsardzības sistēmas pamazām saplūst un ka veidojās tāda alianse, kur ir savstarpējās tur tā kā atbalsta, ja tur līgums un tā tālāk. Tāpēc, ka Ķīnas interesēs nav pilnībā ieslodzīt sevi Krievijas pasaules skatā. Ķīnas interesēs ir ņemt to, kas kaitina rietumus un kaitē ASV, to, kas strādā labi globālajos dienvidos, ja stāstu tātad par ASV kā hegemonu, bet tanīpat laikā īstenot savu ārpolitiku, kuru nesavažo Putina idejas. Nu, viena no tām klasiskām teorijām, ka lielvaras sacenšās grupējot ap sevi savus atbalstītājus, vai tā kā šajā gadījumā šī došanās uz Kazahstānu, Uzbekistānu, Sī un potenciālā tikšanās, kurai pusē tad tā nāk par labu Ķīnai vai Krievijai šobrīd, nu, jo mēs, protams, nevaram, mēs runājam, nu, jūs arī teicāt par šo rietumu liberālās pasaules krīzi un tamlīdzīgi, bet ja mēs skatāmies tā Ukrainas kara kontekstā, tas atbalsts rietumu liberālai pasaulei un Ukrainai ir disproporcionāli lielāks, tā vismaz šķistu nu, tādā paviršā statistikas līmenī. Jā, par atbalstu mums ir jāsaka, protams, no vienas puses mēs priecāmies par to, ka rietumiem ir bijusi iespēja būt vienotiem un ātri reaģēt, un arī Baltijas valstīm, runājot par mazo valstu lomu, kur es ārkārtīgi vienmēr cīnos pretī tiem, kas saka, ka Baltijas mazajām valstīm nav ne balss, ne vietas pie galda. Mēs redzam, kā lietas notiek mazo valstu arī aktivitātē. Nu, katrā tie pēdīgi slaveni jāno drošības padomas balsoja. Jā, bet tajā pat laikā nemalosim sev tas, ka rietumu spēlētāji apvienojās un arī daži labi klasiski tādi neitrālāki spēlētāji, nu kā Singapūra, kas, teiksim, arī tur pievienojās tur kritikai un tā.
tas nenozīmē, ka visa pasaule būtu pret Krieviju, un to ļoti labi apzinās Ķīna un Krievija, un tāpēc ļoti daudzi šie stāsti tiek veltīti, kā jūs teicat, tieši globālajiem dienvidiem, ja, kurus interesē tas, ka viņiem nav principā graudu, un tas, ka tā ir Amerikas vaina lielā mērā. Gribu tad atgriezties pie tikšanās, lai saprastu tad, kā uz šo tikšanos Uzbekistānā, 15. laikam 16. septembrī tas notiek. Kā uz to raugās abu pušu tad analītiķi, ja? No vienas puses, kā mēs uzzinājām par to, ka būs tikšanās ar Si? Kurš to pateica? Putins. Putins to pateica, kad viņš tikās ar Li Jianshu, kas ir Ķīnas Nacionālā tautas kongresa pastāvīgās komitejas priekšsēdētājs, vai ne? Tā tad viņam bija tikšanās, un Putins pateica, jā, tikšos ar Si. Ķīnieši mazliet vēlāk tikai to jau sāka tā kā, jā, būs, bet tātad tas uzreiz parāda, ka Krievijai tas šobrīd, ņemot vērā arī zaudējumus, tas ir svarīgāk. Otrs elements, ko mēs redzam, ka Ķīnas medijos tiek pagriezts tas, ka šis ir multilaterāls pasākums, uzsvars ir tieši uz Šanhajas sadarbības organizāciju, uz to, ka Si Jinpingam tik šausmīgi svarīga ir Āzija, multilaterālisms un centrālā Āzija, un ka pie viena viņš tur tiksies ar Putinu un Modi. Tā tad atkal, ja, Putins, šis nav Ķīnas medijos, gan ķīniski, gan angliski rakstošajos, šis netiek pat, kāpēc mēs skatāmies ķīniskos medijus, kas raksta angliski, jo tādā veidā mēs skatāmies, kāds ir tad uz ārpusi translējumais Ķīnas diskurs, vai ne, jo tas var atšķirties no iekšējām auditorijām translējumā. Nu, lūk, tā tad uz ārpusi un arī uz iekšpusi Ķīna translē, ka šī tikšanās ar Putinu ir viena no, un pasniedz to tik un tā, tā nav tāda līdzvērtīgu līderu, ja tā ir tāda tik un tā Si atbrauc, un tad viņš tagad runās ar Putinu un ar Modi. Protams, šeit ir zināmas nianses, ja, viņi ķīnieši arī uzsver to, ka šī saruna, jā, pirmā kopš Pekinas Ziemas olimpiskajām spēlēm norādīs un kopš Krievijas-Ukrainas konflikta, jā, tātad Krievijas-Ukrainas konflikts, jā, viņi nelieto vārdu karš, bet tik un tā Krievijas-Ukrainas, jā, tātad viņi parāda, ka tas ir bilaterāls konflikts, ka tas parādīs nākotnes Ķīnas un Krievijas attiecību virzienu. Ja? Un ir analītiķi, piemēram, mana kolēģa Alīsija Garcia Herrero, kura ir fantastiska ekonomistē, kura ir Hongkongā no taksis. Es nezinu, vai jūs saņemat viņas vēstkopas ik pa brīdim, es saņemu un ar lielu interesi lasu. Un viņa saka tā, ka iespējams, ka mēs redzēsim, kas tur notiks. Vai būs vai nebūs, piemēram, kopīgi projekti Centrālā Āzijā pasludināti, un vai tie iekļaus, piemēram, jaunas enerģijas ceļus, ja, tad jaunas caurules, vai arī otrs lielais jautājums ir, vai Si Jinpings izmanto šo tikšanos, lai atkal pierādītu, ka viņš ir lielāks par Krieviju, par Ķīnas-Krievijas attiecībām. Piemēram, lai runātu par savu globālās drošības iniciatīvu, ja, kur neviens nevar saprast, kas tas īsti ir, bet kur ir skaidrs, ka tas ir plašāk nekā Ķīnas un Krievijas sadarbība drošībā. Varbūt viņš runās par to, kā tieši Ķīna drošības un ekonomikas ziņā Centrālā Āzijā kaut ko veidos, un ka Krievija ir tā kā viens no partneriem, ja, ka Krievija piekrīt, nu, līdzīgā veidā patiesībā vērosim, kā mēs redzējām, kā attīstījās stāsts ap joslas un ceļu iniciatīvu. No vienas puses likās, ka Krievija atbalsta joslas un ceļu iniciatīvu, un Ķīna bez mazai pasniedza, ka Krievija ir joslas un ceļu iniciatīvas biedra, patiesībā Krievija nav. Ja, patiesībā Krievija spēlē savu spēli. Iespējams, ka šis būs tieši tāds pats gadījums. Un beigās, kā mēs šo tikšanos interpretēsim, būs atkarīgs no mūsu pārliecības. Ja mēs ticam, ka šīs valstis virzās tādā drošības pakta virzienā, nu tad tiešām mums būs gana daudz fotogrāfiju, kas apliecinās līderu un valstu tuvību. Gadu sākumā iznāca jūsu grāmata, kas, kā mēs viņu tulkojam, politiskais nelīdzs, perfektais nelīdzsvars. Kur viena no pamattēmām grāmatas pētījumā ir vai Krievija un Ķīna un Putins un Si tuvinās. Un es klausījos kādu interviju ar King's College profesoru, kuram jūs stāstījāt, ka to grāmatas ideju jūs aizguvāt no datorspēļu, no datorspēļu, nezinu, metodikas, schēma un satura.
lai saprastu, nu, kādā veidā nu, Krievija un Ķīna spēlē globāli. Tad nu, iztiksim kā varam. Bez tulkojuma, bet tas ir pavisam lietišķs jēdziens, kurš datorspēļu izstrādes industrijā apzīmē situāciju, kā tiek risināta tiešsaistes spēles gaitas galvenā problēma. Nu, kāda tad ir viena no nozīmīgām problēmām? Kāda tad tā dilēma ir? Jūs attīstat datorspēli, kuru spēlē tiešsaistē, un skaidrs, ka spēlētājs, kurš spēlē ilgi, šim spēlētājam ir, nu, gan labi ieroči, pieredze, kas tur vēl spēks, ja, kaut kādi priekšmeti salasīti, vēl viss kaut kas. Un tas pats par sevi ir stiprs spēlētājs. Nu, tad jautājums ir, kā dabūt jaunus spēlētājs? Es skaidrs, ka spēle strādā un aug un pelna tikai tik ilgi, kamēr jauns spēlētāji pievienojas. Kā dabūt viņus pievienoties, ja jau ir jau vesela kaudze ar stipriem spēlētājiem, kas uzreiz šos jaunos nepieredzējušos vājos spēlētājus var uzvarēt. Ja? Kur tad ir interese spēlēt? Kur tad ir spēku samērs? Un tāpēc šis te perfect imbalance nozīmē datorspēļu dizainā šādu pieeju, kad spēle tiek izveidota tā, ka pat vājākajam spēlētājam ir iespēja gūt virsroku par stiprāko. Un stiprākajam savukārt, stiprākajam arī ir interesanti spēlēt, jo viņam vienmēr ir jāguļ ar vienu aci vaļā. Viņam vienmēr kāds var iedurt mugurā, viņam vienmēr ir ahilei papēdis, kuru kāds pavisam vājš spēlētājs var izmantot. Kāpēc šis koncepts man likās ļoti atbilstošs Krievijas un Ķīnas attiecībām? Ļoti bieži mēs runājam par Ķīnas un Krievijas asimetriju. Ja? Tātad liekas, ka ja jau Ķīna ir ekonomiski stiprāka, iedzīvotāju ziņā ražanāka, uz izaugsmes ceļa, kur pretī Krievija, nu, grūti teikt, ka būtu uz izaugsmes ceļa ekonomiski, ir daudz problēmu. Arī rakstīja mūsu pašu analītiķi pirms 5 gadiem šķiet, ka Ķīna ekspansīvi attīstās un Krievijas lielvaras pozīcijas pamazām sarūk. Tieši tā, bet jautājums ir, uz ko mēs gribam atbildēt. Ja? Un šajā gadījumā, ja mēs gribam saprast, kāda tad ir Ķīnas un Krievijas attiecību trajektorija, tad mums vajadzētu izrauties no šī asimetrijas domu gājiena, jo ideālajā nelīdzsvarā arī vājākais spēlētājs var kaitēt vai palīdzēt. Un stiprākajiem spēlētājiem tik un tā ir jārēķinās ar to, ka ir tādi vājākie spēlētāji, kuri var dažādiem veidiem, nu, piemēram, izmantojot citus spēlētājus, piemēram, Indiju, vai ne? Vai arī vienkārši draudot ar kaitniecību, ja sakot, ka, nu, ja tu nebūsi manā pusē, tad man šeit neies labi, un tas beigās būs slikti tev. Ka ir ļoti daudz instrumentu, kā šajās asimetriskajās attiecībās tik un tā ir savstarpējā atkarība. Un tas savukārt neļauj mums ieiet tādā viedoklī, ka šīs attiecības ir vienos vārtos. Ja? Tātad Ķīnai, ko, no vienas puses, ko Ķīnai var no Krievijas vajadzēt? Nu, tur resursus, ja, tur, ko tur vēl? Kaut kādas, varbūt kādreiz zemes, ja, kā Krievi baidās, bet šobrīd es nedomāju, ka tas varētu notikt. Ķīnai vajag pirmkārt, lai Krievija nerada problēmas. To raksta Ķīnas analītiķi. Ja? Un patiesībā jau ar iebrukumu Ukrainā, kaut arī tālu no Ķīnas robežām, bet Krievija problēmas rada. Jūs rakstāt savu pētījumu balstat nu, pēc būtības publiski pieejamā oficiālajā retorikā. Tajās runās, kuras līdz mums nonāk no Ķīnas Tautas Republikas, no viņu līderu paustā, un tā skaitā pat arī salīdzinoši no nu, Krievijas propagandas analīzes. Jūs rakstat savas grāmatas ievadā, ka jālas prindām smagnējā un drūmā Ķīnas Tautas Republikas oficiālajie diskursi un izkropļotā un amizantais vai izklaidējošais, tā varētu lūkot arī Krievijas diskurs. Tas grāmatas, protams, top pirms 24. Februāri, bet mans jautājums ir, cik lielā mērā nu, lasot starp rindām, nu, jo mēs ļoti labi zinām arī vēsturiski par to, ka lielvaras melo. Melo šajos publiskajos diskursos ir melojušas vēsturiski, un mēs redzam arī, ka turpina meloči šobrīd. Tad kas ir tas, ko pētnieks starp rindām tur var izlasīt, kā vairāk par meliem? Jā, lielvaras melo, tāpēc
noteikti mēs nevaram izlasīt kādu, nu, nākotnes lēmumu tiešu, ja, ko darīs Xi Jinpings, bet ko mēs varam izlasīt? Pirmkārt, mēs varam izlasīt, kādos dienas, jo kaut kāda informācija jau viņam ir jāsniedz, vai ne, tajās presenēs un tajos kopīgajos paziņojumos. Pirmkārt, tur ir runa par dienas kārtību, kas ir un kas nav dienas kārtībā, jau ir gana interesanti. Ja. Cik daudz, piemēram, tur tiek minēta kaut kāda tehnoloģiskā sadarbība, kurai ir, piemēram, dubultais pielietojums, vai ne? Nākamais, ko mēs varam redzēt, kā tiek liktas prioritātes, nu, piemēram, Krievijas drošības stratēģijā 21. Gadā. No vienas puses Ķīna parādās, bet no otras puses Ķīnas loma ir pazemināta salīdzinājumā ar iepriekšējo 15. Gadu stratēģiju. Un tā kā Ķīna ir pielīdzināta Indijai, līdz ar to mēs redzam, ka tas arī nav tāpat vien. Ja? Tātad Krievija it kā negrib pilnīgi atzīt to Ķīnas dominants reģionā. Un vēl ko es gribētu, nu, daudz interesantu lietu mēs varam atrast, mēs varam galu galā atrast, kādā veidā abas lielvaras izvēlas kā ietērpt, kādos vārdos ietērpt savas attiecības. Tas arī ļoti daudz ko pasaka. Un attiecībā uz atvērtajiem avotiem, mani kolēģi no RAND, mani kolēģi no IRSEM Francijā, mani kolēģi no citām daudzām ar drošību saistītām pētniecības iestādēm, apgalvo, ka 90% no viņu darba ir atvērti atklāti avoti. Ja ne 95%. Patiesībā informācijas ir ļoti daudz. Jāprot lasīt, protams, un ir jāprot, tāpēc kā neviena komunikācija nenotiek vakūmā. Arī propaganda tas ir viens, bet tāpēc mani mazāk interesē. Es neesmu no tiem, kas var ilgi skatīties Solovjovo pa televizoru, tāpēc ka man paliek slikti un es nejūtu, ka es arī baigi daudz ko uzzinu. Ja? Ir cilvēki, kuri māka lasīt propagandu. Man ir grūtāk lasīt propagandu. Man patīk lasīt oficiālos paziņojumus. Arī Solovjovo var skatoties, lasīt starp rindām. Jā, droši vien, ka var, bet tā nav īsti mana, nu, es to mēģinu darīt, bet tā nav mana, teiksim, mūžmilstība. Man mūžmilstība ir lasīt oficiālos paziņojumus un to sastatīt, salīdzināt ar iepriekšējiem dokumentiem. Skatīties, kas tur parādās, skatoties, kā tie... Galēcīgos Ķīnas tautas republikas tekstus. Protams, jā, bet ar laiku pat, tas, ka tur viss atkārtojas un tas, ka valoda ir jāatkārtojas, tas atkal arī kaut kas tāds. Tātad tu skaties, jā, nē, tests parādās vai neparādās, ir vai nav, jā. Un ko es gribu teikt, protams, mēs nevaram visu atkost par kādas valsts stratēģiskajiem vai pat taktiskajiem mērķiem patiesībā, lasot oficiālos pieejamos materiālus. Tanī pat laikā ļoti daudz, ko mēs varam ar analīzi un ar salīdzinājumu, ļoti daudz, kam būtu jābūt slēptam, patiesībā slēpts nav. Mēs taču atceramies, pirms pāris mēnešiem Ķīnā bija šausmīgs skandāls, ka policijas datubāze ar visu informāciju par pilsoņiem atradās internetā un pat nebija paroles tajā virsū. Ja? Tātad šī absolūti pieejama. Tātad ir kaut kādas lietas, kuras var atrast, vienkārši rakstot ķīniešu meklētājā ar ķīniešu atslēgas vārdiem, zinot kādiem, var atrast provinces līmeņa dokumentus, kurus lasot liekas, nu, jums būtu vajadzējis šito tomēr nelikt internetā. Tas pats ar Krieviju. Un tāpēc, kas ir baigi svarīgi, un tas ir tas, ko mēs sakam studentiem un jaunajiem pētniekiem, nevajag uzķerties uz to nihilistisko domāšanu, ka visi melo. Jo tas ir tas, ko mēs redzam, kā Krievijas ideoloģija strādā. Krievijas propagandas mērķis nav taču piedāvāt labu stāstu pretī, bet vienkārši pierādīt, ka visi stāsti ir gan apšaubāmi. Un tāpēc mums ir svarīgi zināt, ka mēs varam, ka patiesība pastāv, ka mēs kaut kādā veidā ar analītiku varam pie tās nokļūt. Paskatieties, kā strādā, piemēram, satelīt attēlu analītiķi, vai ne? Cik daudz interesantas informācijas viņi iegūst vienkārši skatoties uz to, kas notiek uz Zemes caur satelītiem. Atvērtā informācija ir gana dziļa, gana interesanta, un patiesība pastāv, un mēs to varam atrast. Bet ja mans arī tas jautājums, ko pētot Ķīnas-Krievijas attiecībās, ir iespējams uzzināt par Krieviju? Pētot Krievijas un Ķīnas attiecības, iespējams uzzināt, cik ļoti Krievija kautrējās no Āzijas. No vienas puses runājot par to, ka ērglis it kā skatās uz abām pusēm, bet no otras puses izmantojot rasismu, kultūras pārākumu, skatoties uz Ķīnu.
tas ir interesanti, jo tas kaut kādā veidā iet dziļāk tādā identitātes meklējuma jautājumos. Un tas ir arī kaut kas, ko arī Krievijas tauts, jo mēs saprotam, taču ir Krievijā ļoti daudz tautu, kuras gan jūtās, gan izskatās kā Āzijai piederīgas, kā Āzijai piederīgas. Un ja mēs lasām fórumus, 11. Gadā vēl skatījos pēc socioloģiskām vadām, Krievija bija trešais, Krievijā Ķīna bija trešais lielākais ienaidnieks iedzīvotāju uztveres ziņā. Interesanti dati, nebija redzējusi. Jā, tas, jā, labi, ka šie dati arī manu domu atbalsta, nevis apgāž. Jāsaka, protams, Ķīna, jā, politiski tur ienaidnieki, jo ir bailes, protams, ir bailes. Mēs jau to stāstu zinām par tur mežu izciršanu, par vietējo ierēdnīšu uzpirkšanu, lai varētu piesārņot tur un ātri pelnīt un tad aizbraukt savāk naudu un aizbraukt. Ir stāsti par tādu kā kolonizācijas savā grāmatā arī starp citu rakstu piemēru, kā ap Baikāla ezeru staigā ķīnieši klausoties austiņās dziesmu, kur tiek dziedāt par Baikāla ezeru kā par tādu Ķīnas kultūrai piederīgu vietu, ja? Tā šīs bailes pastāv, bet tās laikam nav ekskluzīvas Krievijas un Ķīnas attiecībās, tās ir, nu, daudzām kaimiņu tautām raksturīgas, ir īpaši tad, ja pastāv tur kaut kādas tādas nelīdzsvarotības, ja tur iedzīvotāji ziņā, teritorijas ziņā un tā tālāk. Bet tas, kas ir interesanti un ko mums reālisms līdz galam nepalīdz saprast, kur mums jāskatās jau tādiem konstruktīviskākas brilles jāliek virsū, protams, ir identitātes jautājums tas, ka no vienas puses Krievija jā uzsver un spēlē ar šām īpašajām attiecībām ar Ķīnu kā tādu spēka izpausmi, ja, ka mēs neesam vieni un mēs esam pagriezušies pret Āziju, Vladimirs Putins to izmantoja gan pēc 14. Gada, gan arī tagad, vai ne? Tanī pat laikā kulturālais pārākums, ka mēs esam eiropieši, mēs esam vēl lielāki eiropieši nekā šitie sapuvušie rietumnieki, ja? Mēs esam trešā Roma, mēs esam automātiski labāki. Mēs esam labāki par tiem ķīniešiem, mēs esam labāki par tiem, un tad ieliet šeit visus iespējamos rasistiskos nosaukumus, kurus tu vien var iedomāties, ja? Tas pastāv. Tāds lietas tik ātri nemainās, tās pat 10 gadu laikā nevar izmainīt. Bet, nu, mēs taču redzējām pat Covid laikā, cik ātri Krievija aizslēdz robežu, tātad neļāva cilvēku ieplūšanu no Ķīnas puses, kaut arī lielākā daļa no gadījumiem, Covid gadījumiem nāca no Eiropas. Bet Eiropai bija viss vaļā. Doma par to, ka tas ir ķīniešu vīrus, tas jau ir izskanējis arī Krievijas ārpolitikas elites, no ārpolitikas elites mutes. Kitaiski vīrus. Tā tas ir bijis saukts. Doma par tad galu galā arī savu iedzīvotāju vajāšanu, kuri izskatās, kuri nav ķīnieši, dieva dēļ, bet kuri izskatās, nu, par ko mēs runājam, par burjatiem, ja, tur par sahas iedzīvotājiem. Nu, tas taču arī kaut ko nozīmē. Rase ir problēma Krievijā. Vai kādā ziņā, nu, Latvija tad ietilps Ķīnas interešu lokā? Nu, ārpus tā, ka mēs esam Eiropas Savienība un NATO dalībās. Latvija sākumā ietilpa ķīniešu interešu lokā sākot ar 2011. Gadu, kā daļa no šīs postsocialistiskās Eiropas, kurai tad varētu piedāvāt dienvidu sadarbību, kur atkal arī varētu audzēt kaut kādu solidaritāti, draudzību, nevelti taču Ķīnas pārstāvjiem ierodoties Baltijas valstīs 2012.–13. apmēram tad to laiku. Tad 16+1. Kad 16+1 tika veidots, tad tika teikts, ka mēs esam seni socialistiski draugi, ja, un par skaidrs, ka Baltijas valstīs visiem atvērās mutis, jo nu kādi mēs esam socialistiski draugi, mums nebija ne attiecību, nekas. Ka 16+1 bija Baltijas valsts, Balkānu valsts un tā dēvētais Višegrads četrinieks. Jā, tātad, no kurām tātad 11 Eiropas Savienības dalību valstis un 5 nedalību valsts, un tad pievienojās Grieķija pēkšņi absolūti šizofrēniski 2019. Gadā laikam, ja, likās pilnīgi neskaidrs, kāpēc tas tā notiek, bet jā, nu, padarot tā kā, tad vienu brīdi formāts bija 17+1, un tad 2021. Gadā Lietuva izstājās, patiesībā
mani kolēģi no ārpolitikas aprindām šausmīgi dusmojies, kad es saku izstājās, jo neviens nebija iestājies. Vienkārši bija uzaicināti, valsts sāka nākt, un līdz ar to Lietuva pateica skaļi, mēs vairāk nenāksim, negaidiet. Ja? To pašu izdarīja tagad Latviju un Igauniju nu patās, bet daudz mierīgākos toņot pateica, ziniet ko, mums šis nestrādā, mēs gribam tad ar Ķīnu vai nu bilaterāli divpusēji, vai nu 27 plus 1 Eiropas Ķīnas sadarbības ietveros. Ja? Bet jā, tad atgriežoties pie jautājuma, vai Latvija ir Ķīnas interešu lokā. Nu tad skaidrs, tad noformulējot mūs kā daļu no šī reģiona, centrālās Austruma Eiropas reģiona, tad Ķīnai bija doma, ko mēs tad varam tur izdarīt? Mēs tad varam piedāvāt šīs te savas, nu, nosacīt dienvidu sadarbības modeli. Mēs varam principā stiprināt savu klātbūtni, jo mēs par tām Baltijas valstīm neko īsti nezinām, ne mums kāds tajā valodā runā, divi cilvēki ārlietu ministrijā laikam, kas latviski kaut cik prot. Ķīniski. Nē, kas latviski, Ķīnas ārlietu ministrijā, kas prata latviski. Mūsu pusē viss ir ļoti labi. Mums visi, kas strādā ar Ķīnu ārlietu ministrijā, ķīniski ļoti labi runā. Un tātad tās intereses bija vienkārši parādīties, stiprināt savu klātbūtni, uzzināt par to, kā šeit lietas notiek, un meklēt iespējas. Ja? Vispirms izveidojam institūciju, ietvaru, un tad skatāmies, kas šeit aug, ja? kā mēs šeit varam sadarboties. Protams, skatoties uz karti, jā, uzreiz arī doma tur kā tur savienot, tur tāli, varbūt tur kaut kur var piedalīties, dzelzceļa projekts Rail Baltica, varbūt tur mēs varam piedalīties, nu tāda iespēja meklēšana, bet skaidrs, ka mēs neesam primārajā Ķīnas interešu lokā. Ķīnas primārais interešu loks ir viņu bilaterālās attiecības ar lielajām valstīm, to Si Jinpings neslēpj, viņš saka, mums lielās valsts ļoti svarīgas. Eiropas Savienība arī ietilps, tātad mēs kā daļa no Eiropas Savienības, bet kā ķīnieši ļoti skaidri mums acīs saka, nu jūs kā perifērijas valstis, ja, tā domājat šādi un šādi, bet tādā ziņā tik un tā mēs ietilpstam caur to, ka mēs esam daļa no Eiropas Savienības. Un, protams, vēl ķīniešiem ir viena interese, ņemot vērā, cik ļoti mēs esam visas trīs Baltijas valsts absolūti transatlantiskas, nepārprotami. Ja? Klaipēdiešiem saka, osta ķīniešiem neatdosiet NATO osta, viss. Klaipēdieši saka, viss ķīnieši nebūs mums NATO ostā, nekādas iespējas, ja? Attīstīties. Mums pasaka, 5G ir ļoti svarīga tehnoloģija, ķīnieši nekādus Huawei jūs nelaidīsiet. Mēs parakstam, protams, ar Vašingtonu dokumentu, ka jā, 5G infrastruktūru, nu tur, kā saka, tikai uzticamiem aktoriem atstājam. Ja, tad šādi, piemēram, skaidrs, absolūti nepārprotami, mēs esam transatlantiskas valstis. Ja arī jums, kur ieguvumi būs apusēji. Jā, tieši tā. Protams, tā kalkulācija, tā ir pavisam vienkārši iedomāsimies Ķīnas politiskās vadības rakstām galdu. Protams, ka uz šī rakstām galda stāv Si Jinpinga sējumi par to, kā pārvaldīt valsti. Jā. Tur, protams, stāv Mao Zedunga citātu grāmata, kas tur vēl varbūt pāris suvenīri. Un tad uz tā galda stāv tabuliņa, kur par visiem lēmumiem tiek pavisam skaidrā ieguvumu un risku veidā tiek veikts izvērtējums. Ad hoc izvērtējums. Protams, palīdzība Krievijai nāk mazliet pie ieguvumiem tādā ziņā, ka tas veicina ģeopolitisko stabilitātu uz Ķīnas robežām, vai ne? Un tad, nu, tas Ķīnai ir labi. Tanīpat laikā iešana pret rietumiem ne tikai vārdos, bet arī darbos pārkāpjot, teiksim, ja palīdzot Krievijai apiet sankcijas, tas jau iet risku stabiņā. Šeit nav runas par ideoloģiju, šeit ir runa par Ķīnas interesēm. Paldies, tā bija politoloģija un Aleksandra Bēziņa Čerenkovā, Ķīnas pētniece Rīgas Tadiņa universitātes, Ķīnas studiju centra vadītāja. Studijā bija es, Gīns Grūbe, raidījumu ierakstīja Arnolds Auziņš un montēja Nora Mītspapa. Paldies! Paldies!